Nu, Latvijā turpina valdīt divi gada laiki. Kurzemē un valsts vidienē praktiski iestājies pavasaris, bet lielākajā daļā Vidzemes un Latgalē joprojām ir ziema. Jā, mūs mazā kontrastainā zemīte tā ir. Kā laikapstākļi mainīsies šajā nedēļā? To uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums tiešraidē. Labrīt, Toma! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Tiešām parādās kādas pavasara pazīmes arī tādas nu, taustāmākas, ne tikai ar degunu galu taustāmas Kurzemē, vai nu, tik vien kā dominē pozitīva gaisa temperatūra, kā tur ir pašlaik? Es esmu pēdējās dienās saņēmis pirmos apliecinājumus par pavasara Kurzemē. Protams, tie ir snieg pulksteņi, un ne tikai Kurzemē, bet arī Rīgas apkārtnē. Arī Ventspils pusē ir vizdiļi mežos sākuši dažviet dziedēt, bet šī fotogrāfija ir no tukuma uzkārtnes mežiem. Tā ir tāda joku fotogrāfija, gan vairāk gribētu teikt, jo tas ir gailenis, kuras diezgan vai, protams, vērts par pavasari tādā īpratnē, ka būtu izaugušas tagad, šogad. Visticamāk tāds ir pagājušajā gadā. Novembra sākumā, kad vēl bija silts virs plus 10 grādiem, gailenis mēdz būtiski līdz pirmajam sniegam pa kādai parādīties. Nu, šīs konkrētās ir labi saglabājušās. Ja nu kāds sociālajos tīklos redz ziņas par gailenēm Latvijas mežos, tās nav šī gada jaunās gailenis, tās ir pagājušā gada gailenis. Kā mēs varam skatīties uz to tagad divu gada laiku attīstību tālāk? Vai tad tas pavasaris pārmetīsies arī uz citiem Latvijas reģioniem, vai tieši otrādi ziema dos pretriecienu un Kurzemē noslāpēs tās pavasarīgās sajūtas? Nu, šajā nedēļā, kas iezīmēs tuvākās dienas, ja mēs skatāmies. Tas temperatūras režīms būs diezgan līdzīgs, kā tas ir bijis līdz šim. Austrumos ziema saglabāsies, rietumos pavasaris, joprojām ar pietiekam citām pozīcijām. Un šobrīd prognoze rāda, ka visu šo darba nedēļu gaisa temperatūra dienās lielākoties 0 plus 5 grādi, bet valsts austrumu daļā jau turpmākajās dienās atkal parādīsies kāds mīnusiņš arī dienas laikā. Bet šodien un rīt izteikti siltāks būs Zemgalē, Rīgas apkārtnē, Kurzemē pat līdz plus 6 plus 7 grādiem. Naktīs gan lielākoties temperatūra ap nuli, austrumos stabilāk, zem tās līdz mīnus 5, mīnus 6 grādiem brīžiem, tā ka diezgan stabila ziema valsts austrumos. Bet nedēļas nogalē sāksies būtiskākas izmaiņas, jo ja līdz piekdienai laiks Latvijā būs sauss, tad sākot ar piekdienu un brīvdienās parādīties nokriešana, tas būs sniegs, slapšnieks, Kurzemē arī lietus, un līdz ar to nebūs tik patīkami vairs, bet kopumā tādu lielu dinamisku izmaiņu laikapstākļos Latvijā nebūs tādā ziņā. Bet vēl gribēju par Baltijas jūru izstāstīt, kurā līdzko ziema ir silta ledus apjoma ir diezgan mazi, un te mēs varam apskatīt grafiku, kurā redzams, ka ledus apjoms Baltijas jūrā ir krietni mazāks, nekā tam vajadzētu būt šajā gada daļā. Tie ir aptuveni 44 tūkstoši kvadrātkilometru, bet redzams tie rekorda atzīmes, kas ir zilās zonas, šie pīķi augšējās atzīmes, ir pat 200 tūkstoši kvadrātkilometri, tātad 5 reizes mazāk ledus nekā bargās ziemās, un, ja salīdzinām ar vidējiem rādītājiem, tad par aptuveni trešdaļu mazāks ledus ir Baltijas jūrā. Un tas savukārt nozīmē, ka turpmākajos pavasara mēnešos Baltijas jūra diži nesaldēs piekrasti, kā tas ir tajos pavasaros, tad Rīgas līcī, ir daudz ledus un Kurzemes piekriste ir ledus klāta. Šoreiz pavasarī Baltijas jūras ledi visticamāk.